Re, viss ēters ir te! Rudens drēgnums līdz ar septembra pirmajām dienām daudziem jau radīs vēlmi rast papildu siltumu, ieslēgt elektrisko sildītāju, gāzes apkuri vai iekurināt krāsni. Taču attur doma par lielajām papildu izmaksām, ko tas uzreiz radītu. Apkuras sezonas aprises, jo dienu rādās skarbākas. Pēc Latvenergo paziņojuma par saražotā siltuma sadārdzinājumu uzņēmums Rīgas siltums aprēķinājis, ka rīdziniekiem apkuras tarifs no šā gada 2. Oktobra var pieaugt divas reizes. Tarifa projekts gan vēl jāizvērtē sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijai. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Vai ziema būs augsta? Septembrī to nevar zināt, taču spriežot pēc jaunajiem siltumenerģijas tarifiem, dārga gan. Rīgas siltuma siltumenerģijas tarifs gaidāmajā apkuras sezonā pieaugs no 85,45 eiro par megavatu stundu līdz 170,59 eiro par megavatu stundu bez PVN. Pateicoties valsts atbalstam, reālās izmaksas iedzīvotājiem būs nedaudz mazākas – 119 eiro par megavatu stundu. Ja kāds dzīvoklis pagājušajā gadu par apkuru maksāja 60-70 eiro, pagājušajā apkuru sezonā, tad salīdzinoši šajā apkuru sezonā, kas tuvojās, tad tie varētu būt 90 līdz 100 eiro aptuveni. Nu, tāda varētu būt šī cenu starpība. Plāno, ka tarifs stāsies spēkā 2. Oktobrī. Uzņēmums to paaugstina tādēļ, ka siltumenerģijas lielākais piegādātājs akciju sabiedrība Latvenergo paaugstinājis savus tarifus. Galvenokārt tāpēc, ka aug dabasgāzes cenas un CO2 emisiju kvotu izmaksas. Vienlaikus Rīgas siltums sola apkuras sezonā tarifu vairs nepārskatīt. Gāze mums ir, un mēs zinām, par cik viņi ir, par kādu cenu mēs esam iegādājušies, un līdz ar to mēs precīzi varam pateikt, izplānot, kāds būs šis, izplānojām jau, kāds būs šis tarifs, līdz ar to dēļ gāzes cenas mēs neplānojam mainīt tarifu. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija ir saņēmusi Rīgas siltuma jaunā tarifa pieteikumu un pat labam to vērtē. Un regulātoram pēc noteiktās kārtības ir 21 dienas laikā jāpārbauda tarifa aprēķins, vai tas atbilst metodikai, vai tas atbilst iesniegtajiem pamatojuma dokumentiem. Ja regulātors neatradīs kādas problēmas un neiebildīs, tad tarifs stāsies spēkā paziņotajā termiņā. Kopumā regulātors šogad jau ir apstiprinājis 84 siltumenerģijas tarifu izmaiņas. Pašlaik vērtēšanā ir vēl 22 komersantu pašu noteiktie un 29 pilnie siltumenerģijas tarifu projekti. Šogad regulātors nav noraidījis nevienu tarifa pieteikumu. Ilja Koziņs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.